Re, viss ēters ir te! Latvijas karogs atkal plīvo pie goda konsulāta ēkas Ukrainas austrumu pilsētā Slovjanskā. Pirms vairāk nekā 9 mēnešiem, kad sākās Krievijas iebrukums Ukrainā, darbinieks un valsts simbols no pārstāvniecības Donetskas apgabalā evakuēja. Un šajās dienās Latvijas karogs sāka atpakaļ ceļu uz Slovjansku un vietējie iedzīvotāji saņēma palīdzības sūtījumu. Un turpina Judīta Čunka. Pirms pāris dienām Latvijas vēstnieks Polijā Juris Poikāns, klātesot Ļvivas pilsētas mēram Andrijam Sadovijam, nodeva karogu Oleksandram Pavenko. Viņš ir Latvijas goda konsuls Doņeckas apgabalā. Karam sākoties, karogu un goda konsulāta viesu grāmatu no Slovjanskas aizved uz Varšavu, kur tie glabājās līdz šim. Plāksni no ēkas Slovjanskā noņēma 25. februārī, kad goda konsulāta darbinieks ar ģimenēm steigšus evakuēja uz drošāku vietu. Kara pirmajās dienās Slovjanska bija viens no Krievijas triecienu galvenajiem mērķiem. Kā stāsta Oleksandrs Pavenko, todien bija maz laika, lai atstātu pilsētu. Līdzi tika paņemtas tikai svarīgākās lietas – dokumenti, valsts karogs un viesu grāmata, ko aizveda uz Varšavu. Juris pazvanīja, predupredīja. Todien man piezvanīja vēstnieks Juris Poikāns un brīdināja, ja tu, Oleksandr, neaizbrauksi tuvāko stundu laikā, tevi var piemeklēt sliktas lietas. Mana ģimene jau 2014. Gadā piedzīvoja traģēdiju. Prokrieviski noskaņoti bandīti nošāva divus manus dēlus, divus brāļus. Ņemot vērā šo rūpto pieredzi, mēs februārī steigšus braucām prom. Šobrīd Latvijas karogs jau ir atpakaļ Slovjanskā un goda konsulāts atkal darbojas. Lai arī pavisam ir netālu frontes līnija. Arī Slovjanskā dzirdamas apšaudes, jo tā atrodas vien 40 km no Bahmutas, kur rit smagas kaujas. Kā jau kara laikā, ļoti smags un sarežģīts periods. Ārā -8, telpās +2 grādi, maksimums 8, nav elektrības, reizēm pat 5, 7 līdz 10 stundas nav. Nav interneta, bet mēs strādājam. Tā izskatās mums mājās. Nav elektrības, arī piesunīt pa parasto stacionāro telefonu nevar. Lūk, tā šobrīd ir mūsu mājā. Ģeneratoru mums pagaidām nav, bet kaut kā dzīvosim. Oleksandrs Pavenko palīdz kara bēgļiem, ļaudīm gados un bērniem. Goda konsuls pats palīdz atvest un izsniegt palīdzību no Latvijas. Tā ir palīdzība no Latvijas. Paldies, mēs bez darba palikuši. Naudas nav pat maizē. Paldies. Pildām uzdevumu, ko valsts mums uzdevusi. Mēs nesen saņēmām vairākus 10 tonu palīdzības no valsts, no brīvprātīgajiem, no uzņēmējiem. Visiem paldies! Mēs ļoti to novērtējam. Esam pateicīgi visiem, kuri ziedo līdzekļus. Šis ir mūsu palīdzības sadales punkts. Te vēl kaut kas ir palicis. Dargie Latvijas iedzīvotāji, Latvijas televīzijas skatītāji, visi, kas mums palīdz, paldies! Latvijas goda konsulāta Slovjanskā Doņeckas apgabalā atvēra 2021. Gada aprīlī. Līdz šim Dombas iedzīvotājiem nosūtīts 100 tonnu palīdzības kravu. Lai jums tas nekad nav jāpiedzīvo, lai nav jājūt trūkums, labāk dot nekā saņemt. Slava Ukrainai un lai dzīvo Latvija! Judīta Čunka, Latvijas televīzija.